Ir aplēsts, ka muskuloskeletālās slimības Latvijas ekonomikai katru gadu rada 64 līdz 250 miljonu latu zaudējumus. Sarežģīto nosaukumu muskuloskeletālā slimība lielākā daļa skatītāja noteikti dzird pirmoreizi. Taču izrādās, tieši šī veida saslimšana rada aptuveni 50% no visām arodslimībām un 50% no visām darba nespējām, kas ilgst no trim vai vairāk dienām. Lai slimību konstatētu, speciālistu vizīti pie valsts līdzekļiem nereti jāgaida mēnešiem, un tieši laiks ir izšķirošs. Laikus nesniegts medicīniskās palīdzības dēļ, lieldaļa slimnieku nonāk ratiņkrēslā un no nodokļu maksātājiem kļūst par invaliditātes pabalsts saņēmējiem. Stāsta Zandozo Balode. Ritai Straumanai ir 30 gadi. Pirms 8 gadiem viņa laida pasaulē veselu bērniņu, taču gadu pēc grūtniecības Rita sasita kāju un drīz pēc tam sāka just strauju veselības pasliktināšanos. Ja asins analīzes norādīja uz augstu iespēju saslimt ar artrītu, slimību, kuras dēļ Ritai deformējas locītavas, un jūnijā jau būs pagājuši 4 ratiņkrēslā pavadīti gadi. Teica, lai stājos rindā pie reumatologa uz konsultāciju. Konsultāciju vajadzēja gaidīt 4 mēnešus rindā. Un līdz ar to, kamēr es gaidīju rindā, man sākās jau deformācija uz pārējiem ceļu locītavām. Jau stīvums, bezspēks, temperatūra, mocija. Un ja būtu ātrāk pie ārstiem, līdz ar to ātrāk būtu ārstniecība. Un ļoti, ļoti strauji man slimība gājas priekš. Rita neatceras, ka jebkad būtu smagi slimojusi, taču šī slimība ir pārvilkusi svītru iespējai strādāt un pašā iziet no mājas. Rita cer, ka ceļa endoprotezēšana viņai ļaus nostāties uz kājām, taču visu šo smago veselības problēmu varētu nebūt, ja Rita laikus būtu saņēmusi palīdzību. Tostarp valsts apmaksātos medikamentus. Valsts apmaksātās zāles, kuras man tika piešķirtas 2006. Gadā, bet tā kā valsts nevarēja atmaksāt viņas, tad man piešķīra 2011. Gadā. Bet, ja būtu atraktējis, nebūtu uz ratiņiem. Un tā lietiņa. Un, ja būtu tagad nodokļu maksātājiem pilnvērtīga dzīvei. Profesora Daina Andersone apstiprina, muskuloskeletālajām slimībām nepieciešama krietni steidzamāka diagnoze un ārstēšana. Ja to nosūta ģimenes ārsta, protams, pie reumatologa ir jāgaida divi mēneši. Lai pacients pierakstītos, piemēram, uz magnetorezonanses plaukstu izmeklēšanai, ir jāgaida divi mēneši. Pēc tam atkal ar atbildēm pie reumatologa divi mēneši. Tas jau ir 6 mēneši un jau iet laiks. Ja pacients iet kā maksas pacients, tad šīs rindas nav vai ir atsevišķa maksas pacientu rinda, kas iet ļoti ātri. Un viņš jau ir ar visiem datiem klāt pēc pusotra mēneša. Pētījums skaidri parādījis veselības nozares saistību ar tautsaimniecību. Visā Eiropas Savienībā muskuloskeletālo slimību radītā darba nespēja rada izmaksas līdz pat 2% apmērā no iekšzemes koprodukta. Nepietiekamais ieguldījums šo slimību ārstēšanā rada milzīgu slogu labklājības sistēmai un visai sabiedrībai kopumā. Jo būtībā šobrīd ir radusies situācija, ka pacients neseņemot pietiekamu ārstēšanu, nevarot saulēcīgi nokļūt pie ārsta, gan arī tātad neseņemot saulēcīgu diagnozi, būtībā nonāk labklājības ministrijas kompetencē, tas ir iegūst invaliditāti un būtībā zaudē darbspējas. Latvijā nav muskuloskeletālās sistēmas slimnieku reģistra, taču pamatojoties uz datiem var pieņemt, ka viena no šīm saslimšanām konstatēta 15 tūkstošiem cilvēku. No viņiem 40% 3 gadu laikā pārtrauc darba gaitas. Pašlaik izveidota darba grupa, kura paredzējusi pusgada laikā panākt ātrāku slimības diagnostiku un atrisināt citas ar muskuloskeletālajām slimībām saistītas problēmas. Tiesa, tā nav tikai Latvijas iniciatīva, bet prasība, lai varētu īstenot gaidāmo Eiropas Savienības direktīvu. Zandozo Balode, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.